Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa atklāsmes grāmatas, kur 22. Nodaļā 20. Pantā mēs lasam. Tas, kas sniedz šīs liecības, saka, jā, es nāku drīz. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, Tavs vārds, ko Tu esi mums devis, lai mēs klausītos un pabarotu savas dvēseles, iezīmē mums šo pasauli ļoti skaidrā veidā, kā lielu, lielu ceļu. Ceļu, kuram ir sākums, tas brīdis, kad Tavs nodoms radīt šo pasauli, sāk īstenoties un piepildīties. Tas ir ceļš, kurā mēs katrs piedalāmies ar savu dzīvi un savām izvēlēm, reizēm to padarot ļoti līkumainu, reizēm liekot mums visiem nostaigāt kādus nevajadzīgus lokus un cilpas. Bet šī ceļa mērķis ir tas brīdis, kad Tava valstība ir atnākusi, kad patiešām visi daudzie kari un pretestības ir beigušās, kad mūsu jautājumi beidzot ir atbildēti. Kad mēs varam iemantot Tavu klātbūtni un baudīt Tavu tuvumu, un nekas mums netraucē satikties ar Tevi. Tāda ir Tava iecere par šo pasauli, brīnišķīgas gaismas pilna. Tāda, kādu mēs arī atrodam to aprakstītu Jāņa atklāsmes grāmatas noslēgumā, kur patiešām tiek runāts par jauno Jeruzālemi, kā par pilsētu, kuras sienas ir no dārgakmiņiem, tādas, kurām cauri spīd Tava gaisma, kur Tu pats esi gaisma, kur nav tumsas, nav ļaunuma, kur šajā pasaulē, ko Tu esi mums devis, mājo dzīvības koks, un mēs varam baudīt no tā augļiem. Ļoti skaistos lielos tēlos. Mēs cilvēki savā valodā varam tikai mēģināt pietuvoties Tavas mūžības un Tavas valstības noslēpumam. Bet Tu esi mums to atklājis, ka tā tas tiešām ir. Ka mēs ejam pretī šādam ļoti labam mērķim. Un visas tās lielās briesmas un bēdas un kari un zemestrīces un badi un viss pārējais, kas arī ir pieminēts gan Jāņa atklāsmes grāmatā, gan citās vietās, kungs, tu mums liec to ļoti skaidri saprast, ka tur ir runa par visu to pretestību, kas pasaulē ir iepretī tavam nodomam. Ka tas jaunais, tas lielais mērķis, kuru tu rādi mums priekšā, tas, kurš šobrīd pasaulē tikai vēl daļēji un pavisam nedaudz īstenojis, ka tas saduras ar cilvēku neizpratni un pretestību. To mēs redzējām jau, kungs, pie tava dēla, kā viņš nāca šajā pasaulē un iemiesoja to, kādu tu gribi mūs katru redzēt. Un vienlaikus pasaule metās viņam virsū, viņu apsūdzot, viņu netaisni notiesājot, viņu iznīcinot. Tā mēs cilvēki daram, mēs neļaujam tam, kas mums visvairāk ir vajadzīgs, pie mums atnākt un mūs pārvērst. Mēs tam pretojamies. Un tāpēc, jā, ir daudz kāri, daudz pretestības, daudz nelaimes, jo vecā pasaule un vecais cilvēks mūsos negrib ļauties tam jaunajam sākumam, tai nākotnē, ko tu esi mums paredzējis dot. Un tāpēc mēs redzam arī šobrīd pasaulē tik daudz šīs pretestības, tik daudz dažādas pretrunas un šķelšanās cilvēku starpā. Mēs redzam, kā mēs cilvēki nevaram saprast, kur ir solis uz priekšu un kur ir solis atpakaļ, ko mums vajag un ko mums nevajag darīt. Mēs, kungs, atzīstam, ka šai ziņā mēs esam tiešām ļoti vāji un Bībeles brīdinājumi, ko tu esi mums devis, ka tās cīņas ir ļoti nopietnas, kas stāv priekšā. Šie brīdinājumi ir patiesi un īsti. Bet šovakar mēs tev pateicamies, ka grāmata noslēdzās ar to, ko mēs šodienas lozungā varam lasīt. Ar šo skaisto apsolījumu, ka tu, kungs, nāc drīz, uz ko Jāņa atklāsmes grāmatas autors saka, āmen, kungs, nāc drīz, patiesi nāc. Un šis vārds drīz ir tas, kas šajā brīdī mūs var stiprināt, jo tas nenozīmē, ka drīz ir beigas visam, bet tas nozīmē, ka drīz vien
Mēs varam cerēt un gaidīt uz Tavu palīdzību, un tā tas ir katrā mūsu dzīves brīdī. Jo ikvienam pārbaudījumam un izaicinājumam pretī Tu dod savu žēlstību. Un ja mēs piedzīvojam kādu tumšu nakti, tad mēs zinām, ka drīz jau atkal būs rīts. Un mēs Tevi lūdzam, ļai mums to tā sajust arī šovakar, domājot gan par mūsu dzīvi un tajā notiekošo, gan par mūsu zemi un tautu kopumā, gan par šo pasauli. Un visām tām daudzajām vietām, kur ļaunums vēl tik spilgti ir redzams. Ļai mums pieķerties šim Tavam apsolījumam, ka cīņas un pretestības un grūtības un sāpes, tās būs un ir, bet Tu jau nāc, Tu jau tuvojies, Tava žēlastība un Tava palīdzība ir tepat mūsu durvi priekšā. Ļai mums vienmēr dzīvot ar šādu pārliecību, ka Tu mūs neatstāsi un nepametīsi, ka Tu jau mums steidzies pretī, un ka mēs zinām, ka mēs piederam Tev un tam lielajam mērķim, tai jaunajai Jeruzalemē, kuru Tu veido, un kurai mēs reiz drīkstēsim piederēt, un kurā mēs drīkstēsim satikt Tevi un viens otru. Tāpēc ļauj mums šovakar iemantot mieru šajā apziņā, ka Tu nāc un steidzies mūs izglābt. Ļauj mums saprast, ka tas notiek gan mazā, gan lielā līmenī, un tāpēc mēs varam Tev uzticēt savu dzīvi, iemantot nakts mieru un tad celties, un dzīvot ar sajūtu, ka mēs Tev piederam, un Tu mūs neatstāsi, bet steigsies pie mums mūs izglābt, mūs pasargāt, mūs vadīt uz priekšu. Bet pār visam mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, ko Kristus pats mūsos ir ielicis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.